Labdien, mani sauc Astra. Šī ir mana kolēģi Ilze. Galerija antikvariāts durvis vēra augusta sākumā. Un kopš šī laika esam atvērti jebkuram apmeklētājiem. Pirmā stāvā ir antikvariāts veikals. Un pagrabstāvā ir galerija un vairākas izstāžu zāles. Līdz šim mums ir gājusi interesanti, darbīgi. Ir cilvēkam ļoti patīk galerija, ir cilvēkam ļoti patīk antikvariāts, kam patīk antīkas lietas, kam patīk gleznis. Nāk arī jaunās paaudzes pārstāvi jaunieši nāk, un mēs redzam, ka arī viņus tas interesē. Ir Liepājas mākslinieku darbi un ir arī izcilu latviešu mākslas autoru darbi. Pirmā izstāde, atverot galeriju, bija kolekcija Liepājas mākslinieku darbu izlase. Septembrī pie mums bija mākslinieka Valda Mackara personāla izstāde. Augustā paralēli notika laikmetīgās mākslas izstāde Ceļš. Novembrī ir plānota Jāņa Sudmaļa ekspresa izstāde. Pamatā antīku priekšmetu pie mums nonāk no mūsu sadarbības partneriem, dažādiem kolekcionāriem. Mēs cenšamies veidot to savu piedāvājumu tādu īpašu, interesantu, lai kurš var atrast kaut ko sev savai galmē. Vējš ir tas, kas varbūt no vienas puses kaut ko izpūš, un arī tas, kas kaut ko iepūš. Gribētos cerēt, ka iepūš labas idejas, traks risinājums, drosme. Mēs liepājnieki varam ar vēja spēku radīt brīnišķīgas lietas.